Čau, mīļie! Sen nav bijis vakara, vēlais ieraksts. Pareizi sen nav bijis nakts video, par ko es šodien gribu runāt. Uztaisiet droši savu tēju, būs vēstījums noteikti, lai ir silti, jo ārā ir ziema. Man drusku ir pieminēts, par ko es gribu šodien parunāt šajā ierakstā, šajā vēstījumā, bet plus mīnus, loģiski es nezinu, ko man nodos, runa iet par to, kad no decembra vidus, jau kā es minēju ierakstā, stājas acis ciet, paņemiet tikai vienīgi to, kas ir jūsu, nepieķeraties vispār absolūti nekādā informācijā, šeit jums nav pilnīgi nekas jāsaprot, šeit jums ir tikai jāsajūt, jo atvērtāks prāts, jo cilvēks ir pamodies vairāk, jo jūs tīrāk nolasīsiet šo informāciju, ko es nododu, jo tālāk. Man uzdod arī jautājums, kas notiek, ka ir cilvēki, kuriem liekas, ka viņi stāv uz vietas, ka viņi tā kā ir apstādināti, ka nekas nemainās, ka viņi ir tā kā ielikti kaut kādos atkārtojušos ciklos, kad viņi iesprūst kaut kur. Ir cilvēki, kas dalās ar to, kad, lai arī ir vesels avatārs, tāpat tās notiek kaut kāda veida transformācijas un saslimšanas, kad cik ļoti īstenībā patiesībā šī apziņas paplašinājums, šis apziņas paplašinājums nav saistīts ar to, kādā stāvoklī ir cilvēka avatārs. Vēl par šiem te cikliem, par šiem atkārtojušiem apļiem, un vēl tas, kad es iesāku nepabeidzu no šī decembra vidus līdz plus mīnus, jau noslēdzās šī tā kā pāreja kārtējā, kur mēs jau zinām un pazīstam, kad viņi notiek un viņi atkārtot notiek, tāpēc, kad gan zemes enerģija ceļās un līdzi ar cilvēkiem, kad šis te periods, šis te mēnesis bija tāds, kad ļoti daudz atmeta atpakaļ 3D programmās, jūs varējāt satikt cilvēkus savās darba vietās, dažādās miedarbībās, kuri jums parādīja kaut kādu formu, kas ir bijusi 3D forma, kur liekas jau ir saprasta, atstrādāta, izdziedināta, viss tur ir skaidrs, bet nāca šie te cilvēki un kaut kādā veidā rādīja savus dažādās šajās miedarbībās kaut kādus iekšējos demonus, kāpēc. Mēs uzdosim arī šo te jautājumu un uzdodu arī ar šo jautājumu savām enerģijām, saviem pavadoņiem un kas ir tas, ko es jums vēlos nodot šajā vēstījumā. Tātad es turpinu. Kāpēc tas tā notiek? Kāpēc šajā periodā, man saka 40 dienas, tas jau notiek un plus mīnus jau tas iet tā kā uz finišu. Citiem tas var vilkties vēl līdz 11. februārim, ļoti individuāli, bet daudziem jau tagad plus mīnus tas beidzās. Kāpēc ir tāda sajūta, kad cilvēki tie, kuri neiet šo savu ceļu, un šo informāciju, kad es minu kaut ko pa dvēseli, pa ceļu, nolasīs un nolasa tikai un vienīgi tie, kas ir atmodušies cilvēki, kas spēj nolasīt to enerģiju, ko es nododu. Tie, kuri to nenolasa, iespējams šeit nonāk, iespējams šeit nekad dzīvē nenonāks un nesaņems absolūti pilnīgi nekādus vēstījumus, ko es nododu, un arī nolasa šo informāciju tikai tie, kuri jau ir ar atvērtām acīm. Nevis tikai fiziski, bet arī enerģētiski, tāpēc, ka tas viss ir tikai un vienīgi enerģijas līmenī, ko es nododu, un arī sajūtat, jūs tikai un vienīgi enerģijas līmenī. Kāpēc notiek tā, kad tiek atmests atpakaļ, kā es esmu minējusi diezgan daudzos ierakstos, vēstījumos, pirms šī nākošā pakāpiena notiek pārbaudas, un viņas notiek vienmēr, un dzirdēt kaut kādus vārdus, kad es saku pārbaudījumi, pārbaudas, kaut kādi uzdevumi, kaut kas tāds, ko 3D nolasa kā kaut ko iespējams, kad atkal būs kaut kas, kur būs jāsaspringst drusku un jāiet kaut kam cauri. Nenolasiet šo informāciju, un es ticu arī, ka ļoti daudz vairs nenolasa šo informāciju kā kaut ko,
kas būs tad atkal. Ja? Tā nav, tāpēc, ka ļoti daudzās šajās lietās, ko kādreiz prāts nolasīja kā destruktīvu, mēs jau saredzam ļoti daudz ieguvumus aiz tā, jo tāpēc, ka mēs neskatāmies tikai šādi, mēs skatāmies cauri visam, mēs skatāmies aiz, mēs skatāmies dziļāk iekšā, mēs skatāmies un vienkārši sajūtam caur sevi, un jo katrs cilvēks vairāk sevi ir pamodies, jo viņš vieglāk un jo viņš apzinātāk nolasa visas situācijas, visas miedarbības. Es minēšu vienu dienu, man bija sistēmā viena diena, tas bija laika posmā no 24. līdz 30. decembrim. Es neatceros precīzi, bija tā, ka tajā dienā man tas bija pilns ar humoru, jo tāpēc, ka nāca tādi cilvēki, un es vienkārši skatos uz tiem cilvēkiem virsū, un es redzu viņu iekšējos dēmonus, kā viņi mēģina caur kaut kāda veida destruktīvu, jo ļoti, ļoti jānolas, kur ir tavs un kur ir jau otra cilvēka. Ja? Kā viņi mēģina kaut ko no tevis dabūt ārā, kā viņi mēģina ar kaut ko viņiem ausīs saka šīs te būtnes. Ja? Jo dabīgais stāvoklis ir prieks, dabīgais stāvoklis ir viegla komunikācija, dabīgais stāvoklis ir pohuļi. Ja? Nepieķerties. Notiek. Nenotiek, viss, ja? Tu skaidri zini, kas ir tavs un kas vairāk nav tavs, ja? Ir kaut kāda veida robežas, kuras tu novelc, un es viņas nolasu. Un tad, kad tas notiek, es saprotu, ka es neiešu tajā iekšā, jo man tas nav vispār vajadzīgs, ja? Bet cik ļoti notika šī diena bija tik pilna ar tādiem cilvēkiem interesantiem, kad viņi ļoti daudzi tiek vienkārši pārbaudīti, kā jūs reaģēsiet, kā jūs miedarbosieties, kā jūs reaģēsiet, kāda būs šī komunikācija, vai jūs kritīsiet tajā pašā destruktīvā, ko jums pasniedz, vai jūs paliksiet iekšējā savā, kad jūs vienkārši jūs saprotat, kāpēc nāk kāds cilvēks, jūs saprotat, ko viņš caur sevi nes dažādās situācijās, un šī diena bija, es biju pārsmējusies par to visu. Loģiski, ka ļoti daudziem cilvēkiem smieklis pretī nenāca, bet ar to, kad vienkārši es biju noskaņota šādi, un kad es esmu jau pilnīgi citā šajā uztverē, ja, kad es ļoti daudz redzu, kāpēc tas tā notiek, kad notiek atbildes, es vairs nekrītu tajā iekšā, bet ļoti daudzi krīt iekšā tajā. Ja? Ļoti daudzi atgriežās kaut kāda veida, šajā periodā atgriežās kaut kāda veida pārbaudījumos, uzdevumos, kur varēja notikt ļoti daudz, liekas, taču jau apzinātas lietas, jau dziedinātas lietas, bet vēlreiz iespējams ar purnu iebāzi iekšā kaut kur, lai tu vēlreiz pārliecinātos. Vai tiešām tu esi sapratis? Vai tu vēlreiz vēlies iet kaut kādu ciklu, varbūt tu vēlreiz vēlies iet kaut kādus apļus, vai tas tev vairāk nav vajadzīgs? Un mēs tev dodam piekļuvi nākošam līmenim, un tu kā augstāk. Ja? Un tur atkal atverās ļoti daudz dažādas dāvanas, kā es saku, es esmu reāls piemērs sev, un es domāju, ka ļoti daudz, kas šo klausās, ir paši reāli piemēri jums paši sev, kad jūs to spējat noķert šos te pārējais brīžus, kad jūs pārbauda, bet tas ir ar tikai un vienīgi ar ieguvumiem. Tie ir kaut kāda veida šie enerģētiskie eksāmeni, kurus iespējams viņi notiek, paiet kāds laiks, un jūs atceraties, un jūs tā kā novērojat sevi no malas, ne tajā situācijā loģiski, kad notiek, tad arī jūs pārbauda, bet kā mainās reakcija, kā mainās šī miedarbība, kā mainās tā izpausme, uztvere, ja? Cik jūs esat pats katrs izaudzis. Vēl kas nāk un ko man uzdod jautājumos, kad
ir šī sajūta, kad liekas, ka viss ir tā kā apstājies, iespējams kaut kādiem cilvēkiem vai tā kā sastindzis, ja, kad ir noliek uz pauzes ļoti daudzus, lai jūs vienkārši izvērtētu, cik ļoti svarīga ir šī te vieta, apstākļi, cilvēki, izvēles, ko jūs esat izdarījuši jums pašam pretī sev. Ja? Jo tāpēc, ka šis gads un turpmāk uz priekšu būs ar skatu tikai un vienīgi sev iekšā. Un nevis no prāta sevi iekšā kaut kādā savā egoismā, bet iekšējās sajūtās, cik svarīgi ir dzirdēt sevi. Un caur savu šo ten iekšējo dzirdēšanu jūs sapratīsiet, vai jūs atrodaties tajā vietā, kur jums ir jāatrodās, vai jūs vairs neatrodaties. Jo vienkārši tā enerģija, tad, kad cilvēks pamostās, viņa skan savādāk. Viņa vairs neskan destruktīvi, viņa vairs neskan. Viņai ir vienkārši to rāda kā tādu. Viņa ir kā zieds, viņa ir kā tāds uguns, viņa tiecās uz augšu. Viņai nevajag vispār vairāk neko no tā visa, kas ir kaut kādā brīdī, kur kaut kur pavelk, parauj uz leju, ka tas notiek. Ja? Skats ir tikai un vienīgi uz augšu, gājums ir tikai vienīgi uz augšu ar tādu dziļu pietāti pret sevi, patiesību pret sevi, nemelot priekš sevis, iet tikai uz priekšu un izvēlēties to, ko izvēlas iekšējās sirdsbalss, intuīcija un dvēseles šis te tonis, ka jūs esat savā dievišķajā plūsmā. Ja? Vēl kas man nāk, man rāda arī dabu. Tas nozīmē to, ka pieslēdzās arī dzimta un arī viņi vēlas kaut ko nodot. Tā ir daba pati kā tāda, lai arī ārā ir šis te laiks diezgan augsts un iespējams, ka negribās tik ļoti varbūt uzturēties ārā, bet cik ļoti šī te sazemētība, pieskāriens šai te zemes enerģijai, cik viņš šodien ir ļoti svarīgs. Kaut arī tas ir kaut kāds mazs posms, iespējams, pa dienu, kad jūs esat ārā, bet cik ir svarīgi, ka jūs to darat ar kājām pret zemi. Ja? Nevis pārvietojoties automašīnā, pārvietojoties kaut kādos transporta līdzekļos, bet cik ļoti tas prāts nolasa šo periodu, kas tagad notiek, ka jūs gribat ātri no turienes uz turieni, bet cik ļoti svarīgi tagad ir tā enerģija no zemes, viņa ir tik atvērta, viņa ir tik dodoša, viņa ir tik dziedinoša, cik ļoti svarīgs ir šis te pieskāriens zemē, vēl kas nāk. Par cik ir šāds laiks ārā, ātri ejot, cilvēks man vienkārši to stāstu, es nododu, iespējams, ka tas nav pa visiem cilvēkiem, tas nav pa mani. Varbūt tā, kad nav tā kā pilna elpa, tā kā tāds, tā kā jūs saprotat to, kad šis ten solis, es vienkārši nododu to, ko man dod, ka viņš ir kaut kādā veidā tāds skrejošs, kad cilvēki nevis ir šeit un tagad, tā kā apzināti, mierīgi iet, nesteidzoties. Bet tas gājums ir tāds, ka viņi skrien, viņi visur steidzās, viņiem visur ir jāsteidzās, un šajā brīdī šī ten elpa, ko es redzu, ka daudziem nav tā kā, tā elpa ir īsa, vienkārši īsa, man rāda tādu īsu, kad kaklā tā kā kaut kas iesprūst, bet kad viņai ir jābūt tādai pilnai no krūtīm ārā, mierīgai, sazemētai, skaidrai, es neko nenokavēšu, es eju mierīgi, nesteidzoties, brīvi, pārliecināti, sazemēti caur katru soli. Es esmu atbrīvots, es esmu piepildīts, es esmu savā dievišķajā plūsmā, es esmu sazemēts. To nodevu dzimta, kā atgādinājumu arī šajā laikā, kad ir tā kā fiziskajā matricā, ja, ir augsts, bet cik ir ļoti svarīgi būt kontaktā ar šo zemes enerģiju. Viņa tagad ir ļoti lielā un augstā resursā pamanīt.
Ja, šie te brīži, ko man saka, pamanīt šo te ne tikai to, ka tev salst iespējams, ja, bet kad ir cita enerģija, viņa mainās šī ten zemes vienkārši tā galogramma, tad, kad skatās cauri, labi, šis vispār nav nevienam nepieķerties, ja, vienkārši, kad man ir skatījums uz zemi, tā, ka man rādu drusku dziļāk to visu, tur ir cita enerģija, tur ir cits tāds pacēlums, kas vienkārši iet, jo tajā brīdī, kad tu sazemējies, tev viss tas cauri iziet, tev tādas tā kā saknes izplūst vienkārši zemē, un tu esi veselumā. Un vēl šis temats, ko es pieminēju vai es nepieminēju pašā sākumā, cik var būt fiziskais avatārs pabarots ar dažādiem uzturbagātinātājiem, ar D vitamīnu, kas ir ļoti svarīgi, ar dzelzi, kas nu kuram ir svarīgs, ar kaut kādiem citiem vitamīniem, ja, vai kaut kā, bet tāpat tās notiek šie te pārējais brīži, ja, šīs te transformācijas, šīs te apziņas paplašinājums, ka cilvēki, tā kā fiziskā valodā runājot, saslimst. Ja? Aiztais tev ciet kaklu, aiztais tev ciet runu, ieved iekšā kaut kāda veida klusumā, iekšējā, kur tev ir, grib vai negrib, vienkārši jāsāk sevi dzirdēt. Un cik ļoti, ja, kā fizikā cilvēks saka, tev ir jābūt, piemēram, analīzes uzrāda, ka tev viss ir kārtībā, bet enerģētiski, kas notiek pilnīgi kaut kas cits, sanāk tāda nesakritība, ja, kas notiks turpmāk arī uz priekšu, cilvēks var būt ļoti veselīgs, šo ļoti sekot sev līdzi, bet tāpatās notiks pārējas, notiks transformācijas un notiks tā, kad drusku pazeminās šo te tempu, sazemēs caur kaut ko, lai katrs atgriežās pie sevis. Ja? Dzirdēt sevi, sajust sevi, neskriet, neplosīties, arī tad, kad nenotiek šīs atbildes, arī tad, kad apstādina, arī tad, kad liek lūkoties sevi iekšā. Es redzu un es zinu, ka ļoti daudziem cilvēkiem tas ir neērti, klusuma brīži, viņi ir ļoti svētīgi, viņi ir ļoti vajadzīgi pilnīgi katrai dvēselē. Iemācieties pieņemt šos te klusumus un neaizbāzt ar kaut ko viņus ciet, nevajag. Dzirdēt sevi cilvēks, katrs var tikai un vienīgi tad, kad viņš ir klusumā. Ja? Un pat cik šī enerģija, viņa spiež diezgan daudz no apakšas, ja nenolasa enerģētiski un nespēja viņu brīvi sazemēt šo enerģiju. Un viņa spiež, viņa ienāk iekšā arī kā dievišķā plūsma. Un ir iespējams tāds brīdis, varbūt, kad liekas tulīt viens brīdis, un es vienkārši sajukšu prātā. Ja? Tas nav par mani, es vienkārši nolasu šo te lauku, kas ir ļoti daudzos cilvēkos, ja? Kas vēl pēdējais vienkārši viņus saspiež, vienkārši sastampā kopā, ja? Saspiež vienkārši, lai viņi atvērtos tai savai iekšējai tādai citai, vēl tāds tā kā, tev vienkārši dod iespēju. To dodu iespēju savādāk ieraudzīt, savādāk sajust, savādāk nolasīt visu to, kas notiek. Ja? Un tad, ja tu to pieņem, ja tu nesaki tam nē, ja tu saki jā, arī ja tajā ir kaut kāda veida bailes, nezināms, tu saki tam jā, jo tāpēc, ka tu vēlies kāpt augstāk, tu vēlies izplesties, tu vēlies paplašināties, tu vēlies vairāk apzināties. Vēl kas ir, ko man tagad saka, kaut kas arī man nebija pieminēts, sapņi var būt, sapņos var nākt dvēseles, kas jau ir aizgājušas, kā mirušas, iespējams zināmi cilvēki, sapņos var risināties kaut kādas situācijas no dzīves, var rādīt, kāpēc kaut kādā brīdī, kaut kādās miedarbībās ir kaut kas noticis vai tieši nenoticis, var apstiprināties kaut kāda veida intuīcija sapņos, kas ir tā kā dzīvē pie apziņas, bet sapņos tieši precīzi parāda, ka tas tā arī ir. Sapņi var būt ļoti šajā periodā, ja, tādi vēstoši. Ja jūs to novērojat, tad nozīmē to, ka jūs jau kāpjat augstāk un vēl vairāk aktivizēties. Tas ir ļoti skaisti. Tā es jautāju, vai es vēl kaut ko vēlos nodot šajā vēstījumā.
beigās man saka tā. Beigās arī caur visu šo, ar to visu to, kas notiek, ar to visu, kad mainās ļoti šī enerģija, es caur sevi vienkārši vēlos, jo tāpēc, ka divmāts enerģijas pieslēdzās, un es gribu vai es negribu, tāpēc, ka es translēju šo enerģiju. Jūs varat arī aiztaisīt acis, jūs vienkārši varat sajust šo enerģiju. Es vēlos katram enerģētiski vienkārši pieskarties. Man saka, noglaudīt galvu. Vienkārši, lai katrs iekšēji, vienalga kādā iekšējā stāvoklī, viņš ir tā kā pasmaida pats priekš sevis. Es ielieku, ja jūs sakat tam jā, katru šajā dziedinošajā kokonā, kur ir silti, kur ir apņemoši, kur ir brīvi, kur ir ļoti, ļoti dzīvs šis ten iekšējais mazais bērns, kur ir viegli, ka enerģija ir tāda. Tu ļoti smaržo pēc tādas bezrūpības. Vienkārši man nodod, ir aktivizējies vēl kaut kas jauns klāt, un tas ir viss tāds arī ar citām kaut kādām maņām. Atgriež mani kaut kādā tādā bērnībā. Ja iespējams jums arī notiek kaut kāda vizualizācija, ka jums atgriež kaut kādā tādā bezrūpībā. Ļaujieties tai sajūtē, tas ir kontakts arī ar sevi pašu iekšā, ja tas notiek, protams. Tur ir viegli. Paceļ drusku augstāk par zemi. Pieskarās sirds centram. Aktivizē, atbrīvo plecus, sprāntu, galvu. Varbūt gribas kaut kā savādāk iekārtoties, varbūt gribas izstēpīties vai gribas izkustēties vai pēc tam varbūt gribas vienkārši izstiepties, ja, kas ir ļoti, ļoti svarīgi. Un tie, kas saka, jā, tie paliek arī šajā enerģijā. Tur ir ļoti, ļoti silti šajā dievišķajā plūsmā, mierā iekšējā, tādā, kad tev uz rokām vienkārši ieliek, noliek tādā siltumā, foršumā. Izdarēt siltu tēju un ar tādu vieglu foršu sajūt enerģiju. Arī tādā pateicībā. Vienkārši kā cilvēki arī. Labi, paldies, mīļie. Tur viss kaut kas bija sarakstīts uz tām lapām. Kam es tur pieskāros, kam es tur nepie.